Mēs iesāksim Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Šīs svētdienas psalms. Teic, mana dvēsele Kungu, tu avotu sūti uz upēm, starp kalniem tie urdz. Tie dzirdina visus laukas zvērus. Meža ezeļi dzesēs vāpes, debesu putni mīt pie tiem, no koku lapotnēm dzied. Tu no savām istabām dzirdini kaunus, tava darba augļi piepilda zemi. Tu izdiedzēji zāli lopiem un labību, ko cilvēkiem audzēt, ka tie iztiku dabū no zemes. Tu dod vīnu, kas priecē cilvēku sirdi, ka tam vaiks spoš no eļas, un maizi, kas spēcina cilvēku sirdi. Visi tie raugās uz tevi, kad tu dod tiem barību īstajā laikā. Tu dod tiem, un tie tver, tu atdari savu roku, un tie sāti vaba. Tu svēp savu vaigu, un tie trūkstas, tu ņem viņu dvašu, un tie mirst, un atkal paliek par pīšļiem. Tu pūt savu dvašu, un tie top, un tu atjauno zemes vaigu. Lai dziedu Kungam, kamēr es vēl dzīvs, un spēlēju savam Dievam par godu, kamēr es esmu. Gods lai ir Tēvam un Dēvam un Svētajam Garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Svētīgs ir tas cilvēks, kuram grēki piedoti un pārkāpumi apklāti. Tāpēc arī mēs kopā un katrs atsevišķi šajā brīdī izsūdzēsim Dievam savus grēkus un sacīsim grēksūdzes lūkšanu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā, bet es no sirds nožēloju, un tie man gaužas sāp. Tavas lielās apžēlošanās
un tava mīļā dēva Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Ja nu šī ir jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad varat iekšēji uz to atbildēt sacīdami jā. Dievs to ir dzirdējis. Un kad nu jūs savus grēkus esiet nožēlojuši un ticībā stiprināt Jēzu Kristu, tad uz tādu jūs grēksūdzi kaicināts un iecels Dieva vārda kalps, sekodams Kristus pavēlēji, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka visi jūsu grēki ir jums piedoti Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Un pirms mēs sacīsim ticības apliecību un ieklausīsimies arī šīs dienas lasījumā, mēs lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tevi lūdzam valdi, mūs ar savu svēto garu, ka Tavus vārdus no visas sirds klausāmies un uzņemam, un tā svēti topam. Uz Jēzu Kristu Tavu dēlu vienīgi paļaujamies un savu cerību uz viņu liekam. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim. Caur Tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Šodien pļaujas svētkos mēs ieklausīsimies lasījumā no Marka evaņģēlija 8. Nodaļas. Tanīs dienās, kad atkal liels ļaužu pulvs pulcējās un tiem nebija ko ēst, Jēzus pieaicināja savus mācekļus un tiem sacīja, man ļoti žēl šo ļaužu, jo tie jau 3 dienas ir pie manis un tiem nav ko ēst. Un ja es tos neēdušus atvaidīšu uz mājām, viņa ceļā novārks, jo daži ir nākuši no tālienes. Uz to viņa mācekļi sacīja, kas šeit tuksnesī šos ar maizi var pabarot? Bet viņš tiem jautāja, cik maizes jums ir? Un tie atbildēja 7. Tad viņš lika ļaužu pulvim apsēsties zemē. Un paņēma šīs 7 maizes, viņš pateicās, lauza, un deva saviem mācekļiem, vai viņi tās pasniegtu, un viņi pasniedz tās ļaudīm. Un vēl viņiem bija nedaudz zivtiņu, un pateicies, viņš lika tās izdalīt. Un viņi paēda, un bija sāti, un tie savasīja pārpalikušiem maizes gabaliem 7 lielas grozes. Pēdušo bija ap 4000, un viņš tos atlaida. Tūlīt iekāps laivā, viņš ar saviem mācekļiem pārcēlās uz Dalmanutas apvidu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Āmen. Šajā brīdī mēs arī apliecināsim iekšēji katrs savu kristīgo ticību, sacīdami apustuļa ticības apliecības vārdus. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju. Un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cilvēks no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Tev
Šajā brīdī pamazām pie baznīcas sānu durvīm sāk krāties dārzeņi un augļi. Baznīcas rotāšanai pļaujas svētkos, jo esam sagaidījuši pļaujas svētkus. Mēs jūtam, ka kļūst rudenīgi. Daba iet savu ceļu, lai kas mums apkārt un mūsos nenotiktu. Vēl nu pat daždienas atpakaļ jutāmies kā vasarā, bet jaušam, ka nakts kļūst vēsāks. Rīti tumšāki, lieti biežāki. Un rodas sajūta, ka gribas ievīstīties, ietīties dziļāk sevī, tuvāk savai dvēselei, nakt mājās. Bet domājot par pļaujas svētkiem, par augļiem un dārziņiem, par dabas ritmiem un rudeni, kas iesācies, es nonācu pie vienas no manām šīs nedēļas atklāsmēm. Jo, redziet, daba ir palikusi gandrīz vienīgā, kas ir paredzama. Dabas ritmi ir paredzami. Nu, ja rudenim ir jānāk, viņš atnāk. Lapas sāk dzeltēt, ienākās augļi un dārzeņi. It kā es tā visa stāvētu, kāds tik varens spēks, ka apturēt to nevar nekas. Un šī izjūta, ka tomēr ir vēl kaut kas paredzams, šajos laikos tas palīdz. Tik neparedzamos laikos, ka tik daudz kas var mainīties vienā dienā. Vismaz man šajā nedēļā atkal pie pamavas jau nedaudz aizmirstās sajūta. Neko nevar plānot. Viss saplānotais var mainīties, var nepiepildīties, var nenotikt. Mēs atkal nezinām, vai varēsim to, ko gribam, un vai gribēsim to, ko varēsim. Un tad tu apsties apkārt, un tu ieraugi, ka daba paviek vienīgā, kas ir paredzama. Tā seko kādam iekšējam plānam, un nekas to nevar novirzīt no ceļa.
Nu, varbūt pat ne visa daba, bet tieši dabas ritmi. Saule, mēnesis, zvaigznes. Tie ir paredzami. Tas ir tā kā Āzijā. 6:00 no rīta vec saule plūst vai plīst. Un vakarā 6:00 kļūst tumšs. Un tā visu laiku, bez izmaiņām. Tāpēc man šie draugi, ka šogad pļaujas svētki ir jāsvin divkārt. Ir jāsvin, ka ir kaut kas vēl paredzams palicis. Ar ko var rēķināties? Ko var ieplānot? Saulvēktu var ieplānot? Saulrietu var ieplānot? Izbaudiet to, ko vēl var ieplānot. Varbūt tā vietā vai urptos ekrānos un ļautu sev gāsties virsū ziņām un vietām, kas tam ieplānots un ir negaidīts, izejiet ārā. Izbaudiet saulrietu. Izbaudiet to, kas ir paredzams. Nosviniet uz savas mājas terases vai dzīvokļu lodžijas saulrietu. Precīzi pēc pulksteņa. Nu vismaz reizi nedēļā nosviniet saulrietu. Vai viss neparedzamais atpūšas. Tas nekļūs paredzamāks, ja jūs to uzināsiet. Tas vai ir jūsu sabata vakars? Kad jūs atstājat savā vaļā neparedzamo un pievēršieties paredzamajam. Tam, par ko precīzi zināms, kad tas būs un kad tas būs. Cikos šodien riet saule? Manā šodienā viņa riet 18:55. Svētdien jau par 6 minūtēm ātrāk. Nosviniet to. Varbūt arī tāpēc mēs pavasarī stādījām vildienu dārziņu. Mēs darījām to, kā rezultāts ir paredzams. Nu, es zinu, dažiem neizdevās, vai nu sēkus bija ne tāds, vai ar zemi kaut kas nebija kārtībā, nu arī dabā ir iespējams vilties, tomēr daudz mazāk kā dzīvē. Tāpēc šajā mēnesī es aicinu jūs un arī pat sevi priecāties un pateikties par visu, kas ir paredzams, par visu, kas notiek tā kā plānots, kā nodomāts dabā un arī savā dzīvē. Tāpēc es meklēšu to, kas ir paredzams, ko var droši ieplānot, arī, ja varbūt es pats to neredzējuši vai nepiedzīvošu. Bet nu, pievēršamies evaņģēlija notikumam. Evaņģēlijā dzirdētais notikums ir aprakstīts 6 reizes maizes pavairošana. 2 reizes par to rakstīts Marka evaņģēlijā, 2 pie Mateja, pārējos pa vienam. Vai tāpēc, ka tas ir bijis kas ļoti neparedzams un neieplānojams, ka cilvēkiem nebūs ko ēst? Vai arī tāpēc, ka tas ir kaut kas ļoti paredzams? Kas zina? Nu, droši vien visiem 6 stāstiem avots jau ir viens. Un kad mēs lasām, ka no 5 maizēm un 2 zivīm, vai citu rakstīt 7 maizes un nedaudz zivtiņu, ka no tā viss tiek pabarot 1000 cilvēki, 5000, 4000, kad mēs to lasam, mēs saprotam, tas nav iespējams. Kad no 5 maizēm un 2 zivīm var paēst 5000 cilvēku. Tas nav iespējams. Jo, ja mēs šos notikumus ņemtu burtiski, tad iznāktu, ka Jēzus ir burvis. Viņš uzbūr ēdamo no nekā. Ļoti izdevīgs burvis. Taču Jēzu degradēt līdz burvim nav īsti pareizi. Pie tam, kā atceramies, viņš pats kārdināšanas stāstā tuksnesī atteicās akmeņus pārvērst maizē. Jēzus nav burvis. Jēzus ir pestītājs. Es gribu Bībeli ņemt nopietni. Un kad Bībeli ņemam nopietni, to dažkārt nevar ņemt burtiski. Un vēl dažkārt ir jāizšķiras, vai nu Bībeli ņemam burtiski vai nopietni. Es labāk ņemu nopietni. Viens no šī notikuma skaidrojumiem, kas baznīcās kļuva ļoti populārs pirms gadiem 50, bija tas skaidrojums, kas arī līdz mums ar vienas paaudzes nokavēšanos atnāca. Proti, tas vēstīja, ka te mēs sastopamies nevis ar maizes pavairošanas brīnumu, bet ar dalīšanās brīnumu, ar sociālu brīnumu.
Citiem vārdiem, Jēzus šajos 4 vai 5 tūkstoši cilvēkos radīja tādu totālu superkopības sajūtu, ka katrs atminējās, ka viņa somā tomēr ir kāda maize un ir kāda zivs. Kamēr katrs skatījās tikai pats uz sevi, nekāda iespēja atbalstīt citus neviens neredzēja. Bet tad Jēzus jautāja, nu, kas tad jums pašiem ir? Ir vai nav? Un tad, kā mēs redzam šajā stāstā no 4000, nu, kādi 7 uzdrošinājās atzīties, ka viņiem tomēr kaut kas ir. 7 maizes. Pārējie skatījās sāņus. Un tad Jēzus ņēma šīs 7 maizes, kur īpašnieki bija palikuši bez nekā, svētīja un deva ļaudīm. Un kaut kā šī iniciatīva cilvēkos atraisīja drosmi, dalīties, un izrādījās, ka ne tikai 7 somās kaut kas bija, bet arī citiem ir gan maize, gan zivis, un beigās pēduši bija visi, un vēl pāri palika. Dalīšanās brīnums. Šis skaidrojums bija un ir ļoti populārs, un tomēr uz šo evaņģeliju notikumu var raudzīties ne tikai sociāli, bet arī simboliski. Jo redziet, atšķirībā no mums, seniem cilvēkiem cipari, skaitļi, bija viens no nozīmi veidojošiem komunikācijas veidiem. Kā tāda pagātnes paliek no šīs domāšanas, ir, piemēram, mums labi pazīstamais sportā 1, 2, 3. Un tad ir skaidrs, ka ir jāskrien. Bet kāpēc? Kāpēc pēc 3 ir jāskrien? Jo mēs zinām, ko nozīmē šis skaitļu savlikums. Vai arī 3, 4. Kas ir jādara, ka kāds saka 3, 4? Pareizi, ir jāsāk dziedāt. Jo mēs zinām, ka tieši tāda ir šo divu skaitļu simboliskā nozīme. Tāpēc tad, kad pirmā gadsimta cilvēki dzirdēja šajā pašā Marka evaņģēlijā pirmoreiz aprakstītajā maizes pavairošanas notikumā, ka runa ir par 5 maizēm un 2 zivīm, un ka no tā paliek pāri vēl 12 groze pilni rēdamo, viņi dzirdēja kaut ko vairāk nekā tikai skaitļus. Cipars 5. Jūdiem tas bija pilnīgi skaidrs. Tas nozīmēja Toru, bauslību, pirmās 5 mūzes grāmatas. Cipars 2. Tikpat skaidrs. Tas nozīmēja visas pārējās vecās derības ebreju bībeles grāmatas, praviešus un poēzijas grāmatas. Līdz ar to 5 plus 2 ir viss ebreju bībeli. 12. Cipars 12. Ir Izraēla cilšu skaits. Un mēs zinām, ka Jēzus aicināja 12 mācekļus, kas simbolizē baznīcu. Citiem vārdiem, no Bībeles paliek baznīca. Citiem vārdiem, ja cilvēki davās evaņģēlijā, rodas baznīca. Baznīca ir svēto draudze, kurā pareizi māca evaņģēliju un pareizi pārvalda sakramentus. Mēs esam luterāņu ticības apliecībās. Bet dalīties evaņģēlijā nozīmē ne tik daudz viens otram priekšā lasīt citāts no Bībeles. Bet gan dalīties vienotā izpratnē, piedzīvot, ka esam dombiedri, ka uz lietām skatāmies līdzīgi. 4 vai 5 tūkstoši paēdināšanas ar maizi, bet varbūt ar evaņģēliju brīnums, ir tajā, ka viss ir pēduši. Visi. Kad neviens netiek no šī mīlasti istumts, neviens tam nav par vecu vai par mazu atraidīts no tā. Visi sajūtas iederīgi Dieva valstībā. Katrs jūtas kāda cita mīlēts un pieņemts, jā, visu pieņemts un mīlēts. Tā arī ir pareizā evaņģēlija vēsts. Dievs ir labs pret visiem. Un tas, ka evaņģēlijošie stāsti patiešām ir, nu, vairāk nekā vajag, 6 gabali. Varbūt vēstī, ka šis viens otra paēdināšanas un pieņemšanas stāsts, šīs pieredzes, bija ļoti spilgtas un ļoti daudz. Un tik daudz, ka likās, nu, ar vienu nepietiek. Tās nebija tikai vienreizējas. Tās atkārtojās. Jo, redziet, ja mīlestība nav iespējams atkārtot, tā nav mīlestība.
Taču ir vēl viens veids, kā simboliski skaidrot šo līdzību. Jo mūsdienu cilvēkam droši vien daudz neizteiks neko, nedz Mozes grāmatas, es domāju, daudziem mūsdienu cilvēkiem, nedz Izraēla ciltis un to skaits, nedz pravieši. Varbūt ir kāds cits veids, kā mēs varam uz šo līdzību paskatīties, uz šo notikumu. Sapulcējies liels ļaužpulks. Vai tāpēc, ka viņiem nebija ko ēst? Tāpēc viņi sapulcējās. Viņus vienoja kāds trūkums, kāda sāpa. Varbūt tā bija kāda demonstrācija vai pikets. Viņiem nebija ko ēst. Viņi bija sanīkuši, bezpalīdzīgi, padevušies, izjukuši un izdeguši. Viņus vienoja kā kādā dziesmā dziedam maldi grēks un izmisums. Un Jēzus bija viņu vidū un jautāja, vai jums vispār nekā cita nav? Neviens cerības, neviens spēk, neviena iedvesma, neviens prieks? Nu, pa visiem kopā kaut ko sakasīja. No 5000 nāca pārstāvi, teica, mums ir 5 cerības un 2 prieki. Mums ir 5 iedvesmas un 2 drosmas. Labs ir? Dodiet mani. Tad Jēzus to svētīja un izdalīja ļaudīm. Bet, kad katrs paņēma vienu cerību, viņam radās otru. Kad kāds paņēma svešu drosmi, viņam radās savējā. Kad kāds paņēma vienu iedvesmu, dzima nākamā. Un beigās pamazām visi bija cerības, spēka, drosmes pilni. Un vēl palika pāri 12 grozi, katram mēnesim savs, visam nākamajam gadam. Jēzus pavairoja cerību, spēku, drosmi un iedvesmu. Kā tas notika? Tā nebija kāda burvestība. Tas notika tā, ka mēs katrs apjaušam, un kad mēs sakasam to drusku, kas katrā mūsos ir, uzticam Dievam un sākam ar to dalīties. Man tomēr ir viens cerības kriksīts, jo es ceru, ka man atkal ir viena ticības druska, jo es ticu, ka... Un tas aiziet, tas vairojas, un rodas 5000 iedvesmoti, spēcīgi, drosmīgi cilvēki, visi kā viens. Katrs no viņiem sajūtās kā salvs apspīdēts. Tā varam sajusties arī mēs. Nekas mums netraucē. Jo katram mums ir drusciņa spēka, drusciņa iedvesmas, drusciņa cerības. Pat tiem, kas kapos guļ, tāda ir. Kāds vārdā nezināms dzejnieks raksta tādas rindas. Salve lec, ņem šķēres, pārgriez saules staru. Tad viec to mazā stiku trauciņā un cieši aizvāko. Kad salvi atkal mākoņi seks, tev rokās salves stars būs, ko spējis modināt un pats salvei pamosties. Tāpēc viss labais, kas šogad ir ienācies, izaudzis, nobriedis. No tagad pļaujas svētkos ir jāapzinās, jāaptver, jānosauc vārdā. Un sevī jāiekonservē. Vai mums ir no kā izdzīvot ziemu, līdz pat nākamajam pavasarim? Un ne jau par augļiem un dārziņiem, vai par maizi un zivīm te runa, bet par salves staru, par gaismu, cerību, spēku un ticību. Mums rokas ir pilnas ar salves stariem, sirdis ar cerību, kaut arī ir rudenīgi. Kad tevi apspīd šajā laikā saule, paņem šķēres un pārgriez saules staru. Ņem to sev, jo salvei staru daudz, to pietiks visiem. Bet tev būs salves stars, kaut kas paredzams šajā neparedzamajā laikā. Amen. Thank you.
Šajā brīdī mēs gribam likt Dievu rokās cilvēkus, kuri mums katram ir tuvi, katram tie ir citi. Jūs zinat, kas ir tie cilvēki, par kuriem iesāpas jūsu sirds, kam jūs gribat vēlēt Dievu svētību, kas jums ir nozīmīgi. Paturiet viņus savā sirdī, iztēlojieties viņus, iedomājieties. Arī viņiem dāvājiet salvu staru, Dieva žēlastības gaismu. Bet mēs visi kopā aizlūksim par tiem, kas mums ir uzticēti kā draudzei, jo mēs esam viena draudze, visi šajā brīdī kopā. Un tā mēs Dieva rokās liekam Robertu, Māru, Andreāsu, lūdzam par Andri, Aleksandru, Almu, Matīsu un Filipu. Lūdzam par Vauru, Sandru, Rutu un Aināru. Dieva rokās liekam arī mūžībā sauktos Olgu Višņevskaju, Ojāru Spilbu, mūsu draudz ilgadīgo Pērminderi, kurš mūžībā sauks 26. septembrī, Ivetu Girucku, kura mūžībā sauktu 29. septembrī, un Aināru Ezentāvu, kurš mūžībā sauks 9. septembrī. Mēs Dievu rokās liekam viņu ģimenes, tuviniekus, draugus. Dievs saka, redzi, es visu daru jaunu. Mūžīgu mieru, kungs, viņiem dod, mūžīga gaisma vai spīd viņu ceļā vai dusmierā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Mīļais Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies
par Tavu žēlastību un svētību, kas caurstrāvo tik daudz lietas, notikumus un cilvēkus, ka mēs pa to nespējam aptvert, kas caurstrāvo visu, kā mums nav, un visu, kā mums trūkst, un visu, kas ir tik neparedzams, un visu, kas ir tik savādāks, nekā mēs domājam. Mēs Tev pateicamies, ka mēs varam jaust šo Tava žēlastības vareno spēku. Jo tāpat kā ir kāds spēks, kas neapturami liek nākt rudenim, ziemai, dzeltēt lapām, izplaukt ziediem, nobriest augļiem, tā ir tikai līdzība un simbols tam spēkam, kas darbojās visā, kas ir arī mūsos. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par visām tām paredzamajām lietām, kas ir mūsos un ap mums. Mēs Tev lūdzam, palīdz mums viņas samanīt, palīdz par viņām pateikties. Šodien pļāvis svētkos. Par to visu, kas ir radies un izaudzis, par pavisam praktiskām lietām, par to, ko mēs varam rokās satvert, sajust. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par to, kas ir radies, paredzami, par sauli, mēnesi, zvaigznēm, par dienas maiņu, par dienu un nakti. Mēs Tev pateicamies par šo pašsaprotamo, par ko mēs reti, ka Tev sakām paldies. Mēs Tev pateicamies, ka zemi griežas. Mēs Tev pateicamies, ka mēs katrs esam. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par visām lietām. Un lūdzam Tevi, svētī, ka mēs katrs pamanām sevī to drusciņu spēka, to drusciņu cerības, to drusciņu iedvesmas un ticības, kas mums katram ir. Kas mūsos nevar nebūt, jo Tu esi mūsos to licis. Kaut kur mūsu dziļumos ir kāda spēka, drosmes, iedvesmas un ticības sēku. Palīdz, Kungs, mums to apzināties, aptvert, uzticēt Tev un dalīties. Jā, mēs varam kaut ko viens otram iedot, kaut kā viens otru atbalstīt. Bet mēs varam arī radīt otram to sajūtu, ka mēs esam kopā, ka mēs piederam pie kāda kopīga ceļa, ka no manas cerības rodas cerība otrā, ka no otra drosmes rodas drosme manī, ka mēs viens otru spējam iedvesmot un celt. Jā, ļauj mums, Kungs, šajā laikā pieķerties tiem cilvēkiem, kas mūs ceļ, un varbūt mazliet raisīties nos no tiem, kas mūs gremdē. Tādos laikos, kas nav viegu, ir svarīgi iet līdz tam, kas tevi ceļ. Kas tevi ceļ, un tu pats savies pats. Viss lietas, Kungs, mēs liekam tavās rokās. Tev aizlūdzam par mūsu draudžu šeit Tornkalnā, par visiem, kas šeit nāk, par visiem, kas tagad redz un dzird, par katru cilvēku šajā brīdī. Mēs aizlūdzam par tavu baznīcu Latvijā, par visiem, kas tajā kalpo un to vada, par visiem, kas tajā pulcējas un pulcina citus. Mēs lūdzam, Kungs, par visām tām vietām šajā pasaulē, kur kaut kas labs, skaists, nozīmīgs, svētīgs rodas. Par visu to labo, jo viss, kas ir labs, tas nāk no Tevis. Par to mēs Tev pateicamies un stiprin mūsu ticībā, ka labā ir vairāk, kā ļaunā, ka gaisma ir stiprāka kā tums un mīlestība stiprāka kā naids. To visu mēs liekam Tavās rokās, caur tiem vārdiem, kurus Kristus mums pats ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā,
bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs tevi svētī un tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Tagad un vienmēr. Un šajā brīdī. Āmen. Mans glābēj nav kungs nevien.